Lai Dievs jūs svētī, dārgā māsiņa, dziesmā tieši par mūsu šī vakara tēmu. Nezinu, Dievs pamudināja jūs to nodziedāt. Šodien mēs tieši runāsim par komunikāciju, par vārdiem un to, kā pareizi šos vārdus no sevis iegūt un dot uz āru. Katrs no mums ir spējīgs komunicēt, un ne tikai mēs. Šī dāvana piemīt arī dzīvniekiem tajā skaitā, bet tā kā pārvalda mēli cilvēks, nepārvalda neviens cits. Interesanti ir tas, ka droši vien, ka katrs no jums savā dzīvē ir komunicējis, sarunājies gan ar kurliem, gan ar akliem cilvēkiem, vai ne? Runājāt? Es nezinu, vai jūs pamanījāt atšķirību, bet starp kurliem un akliem ir būtiska atšķirība. Akls cilvēks praktiski nezaudē intelektu. Viņš attīstās atbilstoši kā normāls cilvēks, kas nav vairadzīgs un normālredz. Akli cilvēki nav apdalīti intelekta ziņā un neatpaliek attīstībā. Turpretīm cilvēki, kas ir kurlmēm vai kurli dēļ tā, ka viņi nedzird cilvēka runu. Viņi var redzēt, ka lūpas strādā, bet viņi slikti dzird runu. Bet runas dāvana mums ir dota. Mēs to atceramies caur dzirdes runu. Šī spējas nesamība palēnina vaidzirdīga bērna attīstību. Vai kurla bērna par pāris gadiem? Un ja jūs kādreiz esat runājuši ar kurlmēmiem, viņiem ir sarežģīti izteikt savu domu, pat žestu valodai ir savi ierobežojumi. Es nereiz esmu uzstājies skolās, kur mācās vaidzirdīgi bērni, ar dažādām nodarbībām par narkotiku un alkoholu kaitīgumu lūk. Un dažus terminus kurlmēmam cilvēkam ir ļoti sarežģīti paskaidrot, burtiski pa burtiem tos izstāsta, bet cilvēkam ir grūti to saprast. Nesen es izsaucu caur Uber vadītāju taksometra, un man atnāca ziņa, ka viņš ir kurlmēms. Lūk. Un tā sanāca, ka man vajadzēja atcelt taksometru. Un es atceļu, bet viņš pirmkārt visu laiku raksta, kur tu. Viņš pat nespēja atšķirt, tu vai jūs. Un es viņu pirmo redzu, bet viņš man raksta, kur tu. No otras puses, komunikācija ir izjaukta lūk. Viņam pat paskaidrot, kur es esmu, ir apgrūtināti, jo cilvēkam, kuram nav spēja komunicēt, ir sarežģīti. Par laimi lielākā daļa no mums ir svētīti ar dzirdi, normālu redzi, un mēs pēc idejas varam neslikti komunicēt. Ģimenes attīstības jomā komunikācija ir kolosāla loma. Interesanti, ka visa mūsu dzīve ir mazāku un lielāku stresu kopums. Pozitīvi, asi, hroniski, nevisai labi stresi. Un vispār, kad zinātnieki aizdomājas par to, kas tas ir stress, viņi skaidri saprot, ka tā ir parasta organisma reakcija uz kaut kāda veida iedarbību. Tas nevienmēr ir kāds notikums, kas obligāti mūs satricina. Tās var būt vienkāršas ikdienas darbības, absolūti. Organisms pastāvīgi reaģē. Priekš viņa tā ir reakcija, tā ir fizioloģiska paredzama. Un komunikācijas laikā šo reakciju daudzums ir liels, ka mēs pastāvīgi kaut ko dodam uz āru, stāstām. Kāpēc es to saku? Kad mēs kaut ko dzirdam vai gribam kaut ko pateikt, atbildot uz kaut ko, vai mums radās kāda laba doma, starp stimulu, kas mums liek reaģēt uz konkrētu reakciju, piemēram, vārdu, noteikti, paiet kaut kāds laika sprīdis. Un šis laika sprīdis arī ir visa brīvība un spēks cilvēka dzīvē. Tāpēc, ka dzīvnieki rīkojas instinktīvi. Nu, pamēģiniet sunim uzkāpt uz ķepas, kas notiks? Kā minimums, tas sāks smilkstēt, bet kā maksimums, tas jums iekodīs pareizi. Tas nozīmē, ka suns reaģēs pēc ieraduma. Ne katram no mums, ja uzkāp uz ķepas, ne no
katra varēs dzirdēt smilkstēšanu vai vēl jau vairāk kodienu, vai ne? Mēs varam nogaidīt, paciesties, mums starp stimulu, kas mums liek reaģēt uz kādu reakciju, ir šis laika sprīdis. Un tas arī ir noslēpums veiksmīgai komunikācijai un kopumā normālai cilvēka attīstībai un cilvēka kā tāda. Tas, kā mēs reaģējam, ir ielikts mūsu izaugsme un laime. Un izvēle dabiski ir mūsu rokās. Tieši šeit ir vieta gribas spēkam, pašapziņai, sirdsapziņai. Un vēl vienai komponentai, par kuru es pateikšu vēlāk. Gribas spēks, kā raksta Dieva vēstnes, ir izlēmības spēks un izvēles spēks. Grāmatā Kristus dziedinošā kalpošana mēs lasām nodaļā, kur ir veltīta darbam ar atkarībās nonākušajiem kārdinātajiem. Tā arī tā saucas – palīdzība kārdinātajiem. Tur ir tādā pakšnodaļa gribas spēks, un ļoti interesanti viņa raksta. Noteicošā nozīme cilvēka dzīvē ir gribas spēkam. Tālāk viņa raksta. Tas ir izlēmības spēks un izvēles spēks, un mēs bieži domām, vajag, ziniet, saņemties, neēst pēc sešiem. Tu pieņem lēmumu. Tur arī ir viss tavs spēks. Darīt to vai nedarīt. Bet ja tev ir spēks tālāk šo lēmumu realizēt, tā jau ir interesanta tēma, par kuru mēs šodien parunāsim. Var sev dot 1000 apsolījumu. Ziniet, ir cilvēki, kas soli, bet nepilda. Jums patīk tā cilvēka? Man arī nepatīk. Es arī pats tā dažreiz daru, bet man tas nepatīk. Dažreiz to apsolu vairāk, nekā es esi spējīgs reaģēt. Sarakstoties ar ievkumu partneriem šeit ASV, es apguvu ar laiku sāpīgā veidā pamatus biznesa sarakstē ar amerikāņiem. Piemēram, ja tu 2 vai 3 dienakšu laikā neatbildēji uz vēstuli, tevi uztver tā – vai nu tev tas nav interesanti, vai nu tev tas tiešām neinteresē. Bet ja tu neesi atbildējis nedēļas laikā, tad tikai, ja jūs esat pietiekuši tu pazīstam, varat kaut kā sevi attaisnot un pie tam uzrakstīt tādu garu vēstuli, kāpēc esat atlikuši ātrāku atbildi. Visā ir sava izlēmība, izvēles spēks. Ja tu kaut ko atliec ilgi velc, tava griba nenostrādā par labu. Vai arī, ja tu pārāk ātri reaģē, uzreiz dod ārā. Uzreiz dod ārā uz manu vakarējo žurku. Mēs šodien no rīta ar meitu to apspriedām, smaidījām, es viņai stāstīju, ka es paņēmu viņas stāstu kā piemēru, mūsu stāstu. Viņa saka, tēti, nākamajā reizē es tev uzrakstīšu šo žurks, jo žurka ir sieviešu dzimtas. Mēs smējāmies ar viņu. Humora izjūta, tas ir atsevišķs stāsts. Gribas spēks ir spēks paklusēt. Tas ir spēks apstāties un padomāt šajā brīdī. Starp stimulu un reakciju. Spēks izslēgt sajūtas un spēks ieslēgt gudrību. Spēks izvēlēties viedāku reakciju. Spēks neapvainoties, spēks piedot. Spēks uz visu paskatīties no malas, spēks iejusties otra cilvēka situācijā, apdzērbt viņa mokasīnus, humora izjūtas spēks, spēks pasmieties par savu neveiksmi, spēks nekrist izmisumā, samierināšanās spēks. Tas ir spēks paņemt pauzi. Par to mēs šodien parunāsim. Kur ņemt šo spēku? Pauzas pogas princips ir apstāties un nereaģēt pierastajā veidā, lai nesaņemtu to pašu rezultātu. Grābeklis papieri. Kā to izdarīt? Pauza – tā ir pogas nospiešana. Kā saprast, kad ir jānospieš poga? Un kā to izdarīt? Un pats interesantākais jautājums, kuru man parasti uzdot smēķētāji. Ziniet, ar smēķētājiem ļoti interesanti strādāt. Pirmkārt, tie ir cilvēki, kuri skaidri domājoši, lielākoties veiksmīgi ar kaut ko nodarbojas. Un kad viņi atmet smēķēšanu, mēs ar viņiem dzīvi komunicējam, lūk. Un dabiski, ka viņiem nav viegli. Es viņiem mācu tādu noteikumu. Noteikumu saucas stop domai. Es viņiem saku, jums ir jāsaka, man negribas to gribēt. Vai arī stop, Dievs, es negribu to gribēt.
Es viņiem saku, jums šodien mājas darbs pateikt šo frāzi 20 reizes, kad jums gribēsies smēķēt. Nākamajā dienā kāds no viņiem atnāk un saka man, viss ir labi, dakter, bet kur ņemt spēku, lai pateiktu stop? Kur ņemt spēku, lai uzspiestu šīs pogas? Saprotat? Daži saka, kur ņemt spēku atcerēties par šo pogu. Tas ir ļoti svarīgs jautājums, kur ņemt spēku, kad saproti un gribi nospiest šo pogu, bet spēka nav. Tu neuzspēji, tas izveļas no tevis izlido. Es zinu, ka teikt nē ir pareizi. Piemēram, kad gribas smēķēt. Bet kur ņemt spēku, lai sev to pateiktu? Šeit ir daži momenti, kas mums parāda, kur ir noslēpums. Pirmais. Tas ir pirmais līmenis, mūsu bērnības līmenis. Kur ir problēma? Kāpēc neesam spējīgi domu iepauzēt? Bērnība. Ziniet, bērnībā nevienmēr mūsu vecāki mums māca tikai labo, un ne tikai vecāki. Tātad nezāles izaug. Jā. Viņas izaug, bet kā? Tās izaug. Jūs esat lietas kursā? Kā augu nezāles? Tas nevajag mēslot, laistīt. Tas aug pašas par sevi. Sliktais izaug pats vai ar kādu palīdzību. Kāds, protams, vēl var aiziet un iesēt šīs nezāles atbilstoši? Mana nevisai laimīgā bērnība mani mūdina uz negatīvu uzmetību. Bet tā, šī nelaimīgā bērnība. Nedod man pienākumu uzvesties tā, kā es uzvedos. Sadzirdiet mani. Daudziem no mums nav pati labākā bērnība un nav paši super lieliskākie vecāki. Tas nenozīmē, ka mēs tagad visu atbildību varam novelt uz bērnību un teikt, tāds nu es esmu. Sevišķi man patīk, kad vīrietis saka sievietē, pieņem mani tādu, kāds es esmu. Sveiki, paldies! Saka te sieviete. Mums priekšā mūžīgā dzīve, un es tev pieņemšu. Lūk. Saprotāt, jā? Ja vīrietis vai sieviete saka, pieņem mani tādu, kāds esmu, sanāk tā, ka cilvēks nemaz neplāno mainīties. Sveiki, atbraucām. Dievs vispār grasās mūs mainīt. Tā, lūk. Mēs taču nesakām, Dievs, pieņem mani tādu, kāds es esmu, esmu tāds, kāds piedzimu. Nē, Dievs mūs vēlas mainīt. Visa dzīve ir mūsu dimantiņa apstrādāšana, mūsu briljantiņa, mūsu tīraņa pārkausēšana, slīpēšana. Tāpēc šis ir ļoti svarīgs moments, kurš mums ir jāņem vērā. Bērnība nav vainīga, ka tā ir bērnība. Vecākus neizvēlas, mēs to visi zinām. Un bērnība arī tu īpaši neizvēlies. Tāpēc, lai gan bērnība tevi mudina kaut ko izteikt, ātri reaģēt vai kaut ko bremzēt, ka tieši otrādāk nevajag bremzēt. Bērnība tev nedod kā pienākumu tā uzvesties. Tas nav galvenais tavas dzīves faktors, tev ir laiks, un šis laiks esi tu, tava personība, tavs gribas spēks. Otrais aspekts, kas traucē pauzes pogai, un kā šis process strādā, tā ir nepareiza realizācija mūsu vajadzībai būt mīlētiem un atzītiem. Vakar vai aizvakar es runāju par vajadzībām, ka katram no mums ir parastās fizioloģiskās vajadzības. Tad nāk vajadzība būt mīlētam un pēc tam atzinība. Mums visiem gribas būt atzītiem. Šī vajadzība būt mīlētam un atzītam īpaši ir aktuāla pusauģu gados pieaugušā vecumā. Mēs visi gribam dzīvot, un kā šī vajadzība izpaužas? Kad mēs ļoti asi sev uzdodam jautājumu, ko teiks cilvēki. Tas ir jautājums, kas kustina pasaules ekonomiku. Sākot no skaistas zāles, žoga, līdz apdzērbam dievkalpojumā. Es dzirdēju, ka dažas sievietes dažās valstīs, dažos štatos, dažās Kalifornijas pilsētās pirms sestdienas iet pirkt kleitu, uzģērb to, bet svētdien to nodod atkal atpakaļ. Nu, ko teiks cilvēki? Kaut kā taču vajag sevi atsvaidzināt? Man tas, protams, liek pasmaidīt, bet tas patiesībā ir interesanti. Tātad tā ir vajadzība būt mīlētam. Tā realizācija. Sieviete grib, lai viņa atzīst, ka viņa ir tāda jaunā kleitā, viņai tā ir labi. Es saprotu šo vajadzību. Es pat esmu gatavs šai sievietei iedot naudu, ja viņa būtu mana sieva, lai viņa to izdarītu.
Bet tas tik un tā nestrādā līdz galam. Tā nav mīlestība. Kāpēc nav mīlestības? Šo vajadzību tu nerealizēsi. Jo, ja tavā dzīvē galvenais ir, ko cilvēki atteica vai tevi uzslavēja, vai kaut ko nepasaka, vai pat mazliet apskauda, vai arī, lai skatās un ņem piemēru, vai arī plīst no skaudības, kaut reizīt, ja? Sanāk tā, ka tavs mērķis ir saņemt mīlestību un atzinību no cilvēkiem, viņus ietekmējot. Ļoti jocīgā un neusticamā veidā. Tātad tu centies saņemt mīlestību un atzinību, atzīmi no cilvēkiem, bet cilvēki... Ziniet, kas ir cilvēki? Tie ir mainīgi faktori, kuri no mums ļoti maz ir atkarīgi. Un balstīties uz mainīgiem faktoriem ir ļoti neprātīgi, vai ne? Nolēdēts ir, kas paļaujas uz cilvēkiem un tur miesu par savu atbalstu, Jeremijas 17.5. Saprotiet, kā uz to var cerēt? Ja tu zini, ka Dievs tevi mīl, lai ko par tevi arī nerunāt, tu zini, ka Dievu priekšā tu esi tīrs. Lai arī trīs reizes uz tevi izlejas pamazgu spaini, tu zini, ka esi tīrs. Tātad ir jāsaprot, ka likmes uz atkarību no tā, ko teiks cilvēki, kā viņi uzvedīsies, kā uz jums paskatīsies, tas ir pastāvīgs stāvoklis, kā dzīvē starp vīru, mātu un vedeklu. Tas ir bezjēdzīgi. Ļoti muļķīgi ir meklēt savu laimi pārmaiņās. Kā spilgts piemērs ir standarta situācija. Ģimene, kur, piemēram, tētis vai vīrs negrib atmest dzeršanu. Ļoti izplatīta situācija. Viņš vēl nav nonācis līdz tam stāvoklim, kad viņš ir gatavs patnākt un pateikt, labdien, esmu alkoholiķis, sveces nevaru atmest. Jo vīrišķība ir atzīt savu kļūdu, bet pusvīrišķība ir, ka tu redzi kļūdu, bet neatzīsti to. Un vēl pretojies. Iedomājieties, standarta situācija vīrs negrib beigt dzert, atbildu uz jautājumu. Kā likt vīram beigt dzert ir ļoti vienkārši. Beidz pati uzvesties tā, ka tu palīdzi viņam dzert. Beidz pati uzvesties tā, ka tu palīdzi viņam nemainīties. Ja vīrietis nemet nos dzeršanu, paskatieties, kā uzvedas viņa sieviete. Viņa viņam spīlventiņus paliek. Nu, kas iesārstēties, ja tevi baro, padzirdā, glābi, apkampi, skūpsta? Kurš ies? Iemavamājieties, kā mēs šodien no rīta pārdomājam ar maniem draugiem. Ja jūs dzīvojat piedzvaigžņu viesnīcā, kur viss ir iekļauts, jums pēc tam saka, nē, tev vajag pārcelties uz divām zvaigznēm ar tukšu leduskapi. Nu, ne, īstenībā divās zvaigznēs nav leduskapi. Nu, kurš ies, esot pie veselā saprāta, neviens neies, tāpēc pilkt sievas atkarības piemērs, ka viņa mētājas. Kad viņš ir skaidrā, viņa pārdzīvo, ka viņš atkal var norauties. Kad viņš norāvās, viņa pārdzīvo, ka viņš norāvās. Jautājums, kad viņa nepārdzīvo? Nekad. Sanāk tā, ka vīrietis iespējams kādreiz jūtas labi. Iespējams, protams, kādreiz. Bet viņa visu laiku jūtas slikti, jo ir atkarīga no mainīgā faktora no viņa. Tā ir tīra ūdens elgdievība. Netaisi sev elka tēlu, netaisi sev elka tēlu, par kuru tu domās daudz stundas dienaktī. Tas pats attiec uz vecāku un bērnu attiecībām, laulātu attiecībām, parādās emocionāli, psiholoģiska atkarība. Tas viss mums traucē būt cilvēkiem, kas sev var uzlikt uz pauzes un paskatīties no malas. Tāpēc kā savu dzīvi uzlikt uz pauzes, kaut vai uz brīdi, kā nereaģēt, lai nelektu laukā, kā reaģēt pareizi? Par to mēs šodien parunāsim. Pirmā atbilde. Ir nepieciešams beigt vainot savu bērnību. Bērnība ir bērnība, tā ir pagājusi vai paiet, nav svarīgi. Tā ir bērnība. Otrais, atbrīvoties no parastajām pasīvajām reakcijām un izrādīt proaktivitāti. Ir tāds termins. Proaktivitāte tā ir spēja rīkoties jaunā veidā. Standarta situācijā vai nestandarta situācijā radošums noteikta... Kreativitāte, iniciatīva, parasta pasīva reakcija, tev pateica vau, un tu atbildēji vau, vau. Un iet tāda riešanās, kā mēs sakām Ukrainā.
Apziņa, ka tas nav tavs pienākums pakļauties saviem ierastajiem principiem. Tas ir nākamais moments. Apzināties, kā rīkoties nepareizi. Tas ir strupceļš, apzināšanās, tas ir ļoti svarīgs termins. Ir ukraiņu valodā uzsvedomecem. Tas nozīmē, ka tu pēkšņi sāc saprast, ka kaut kas tavā dzīvē nav kārtībā. Viens no pašiem spilgtākajiem piemēriem manā dzīvē ir, ka es pēkšņi saprotu, ka esmu uzvedies nepareizi, un kārtējā meitene ir mani iemīlējusies. Pateicoties maniem smaidiem un dažādām manipulācijas un citām lietām lūk, un es esmu no viņas novērsies. Un tad, lai atgrieztu viņas mīlestību, bija man tāds sportiski interesi, skumīgs stāsts, precīzāk sakot, tāds dzīves periods. Dēļ tā, ka mana bērnība bija nepareiza. Man vienkārši patika, kad meitenes manī iemīlējās. Sportiski interesi, bet es to neapzinājos līdz galam. Es reāli neapzinājos. Bet meitenes taču iemīlējās. Iedomājieties, pirmā, otrā, trešā, piektā neatceros. Nu, nav svarīgi. Citādi saņemšu ar akmeni vēl. Iedomājieties, viena meitene tika galā ar emocijām, ar augstu intelektu viņa gāja uz sarkano diplomu. Un viņa man saka, kad es kārtējo reizi iebraucu pie viņas ar smaidu, ar komplimentu, viņa uz mani skatās un saka. Jūra! Tu nesaproti, meitenes arī ir cilvēki. Jūs ziniet? It kā parasta frāze. Bet izrādās, ka es to nezināju. Es rīkojos neapzināti pēc vecā ieraduma, jo es izaugu bez tēvu. Vectēvs nebija ticīgs un regulāri no vecmāmas gāja pa kreisi un regulāri veiksmīgi. Onkuls ņēma piemēru no manu vectēvu. Tie bija divi mani vīrieši, ar kuriem es sevi salīdzināju. Es negāju pa kreisi, bet es iemīlējos meitenēs, kāds piemērs. Un te man normāla sieviete saka, tu nesaproti, sievietes arī cilvēki. Apzināšanās brīdis. Un es noliku savu apziņu uz pauzes un saku, klausies, bet taisnība viņas ir cilvēki. Kas ir jocīgi, ka dažas sievietes uzvedas tāpat kā vīrieši. Viņas nedomā, ka vīrieši arī ir cilvēki. Arī manipulē. Tāpēc apzināties, ka rīkoties nepareizi, tas ir strupceļš, ir svarīgi. Kā tikko es to sapratu, mana dzīve izmainījās un nokārtējās vispār saknē. Ar pretējo dzimumu. Nākošais moments, kad tu apzinies, ļoti bieži tevi iestājas tāds nožēlas smagums. Jo tu saproti, ka, piemēram, tu esi izaugusi tādā ģimenē un rīkojies nepareizi, bet dažreiz ļoti slikti, un nepieciešams vienkārši iziet cauri apzināšanās smagumam. Tas saucās nožēli. Tas rūktais pēc tam kļūst par saldu, bet tam vajag noticēt, ka šī brīža rūgdums pēc tam kļūst salds. Mēs to zinām, kad audzinām mūsu bērnus. Mēs zinām, ka viņiem tagad ir rūgti, nepatīkami, bet pēc tam būs labi. Pēc tam visiem būs saldi. Iziet cauri apzināšanās smagumam, tas ir process. To varētu saukt kā līdzīgi sīpolu nomizošana. Tas ir mūsu lepnuma slāņu noņemšana, jo lepnība ir ļoti viltīga lieta, viltīga sēkla. Bieži lepnums slēpjas zem tādas upurēšanās. Nevelti apustuls Pāvils raksta, atcerieties, ja es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlēm un man nebūtu mīlestības, kaut kur manī vēl ir lepnumiņš, tad es būtu skanošu varšu vai šķindošu zvārgulis. Es varu arī savu ķermeni atdot donoru orgānos, bet ja man nav mīlestības, tad kas? Man ir viena paziņa Loma Lindā. Viņa bija neuzmanīga, un esot ukrainieti, viņa aprecējās ar amerikāni. Nekā personīgi. Bet šis amerikāns izrādījās ļoti interesants cilvēks. Pirmkārt, liela vecums atšķirība, bet tas nav pats briesmīgākais. Es pat teiktu, ka tas vispār nav briesmīgi. Un viņš saprotot, ka iespējams, ka viņa aprecējās ar viņa naudu. Bet viņš nav nabadzīgs cilvēks, viņš ir jurists. Ziniet, ko viņš izdarīja? Viņš uzrakstīja testamentu. Viņš teica, es novēlu visu savu naudu tikai pie viena nosacījuma.
Pēc nāves mana galva formalīna šķīdumā stāvēs tavā viesistavā vienmēr līdz tavai nāvei. Tādā gadījumā tu saņemsi man naudu, un viņš ar savu mirušo skatienu skatīsies uz visiem viņas nākamajiem viesiem. Varat iedomāties, ja? Ieskrējās vecis, ne? Lūk tā. Es, kad šo stāstu uzzināju, kaut viņam būtu 3 miljoni, es tā saprotu, ka viņš aprakstīja procedūru, kontroli, ka galvai jāstāv tajā vietā. Jūs saprotat ideju? Jā, lepnums ir, tad tas var pieņemt ļoti dažādas formas. Tā var būt ļoti variēta. Piemēram, sieviete var ciest no tā, ka vīrs ir alkoholiķis, bet pie tā visa viņa varbūt ir nemazāk lepna. Viņš varbūt pat vairāk attaisnots Dievu priekšā nekā viņa, jo viņa ir dižena mocekli. Viņa glābi viņu. Viņa taču viņu glābi. Jo ziniet, es nesu šo krustu visu dzīvi. Mirklīti, nevajag jaukt Kristus krustu ar dzīves grūtībā. Kristus krusts ir tad, kad tu ciet par Kristus vārdu, nevis tas, ka vīrs tev ir alkoholiķis. Tās ir divas dažādas lietas, kā runa audesā. Tāpēc ļoti svarīgi ir saprast, ka nepieciešams lepnumiņu ņemt prom, atļaut Dievam to ņemt prom. Mēs paši no tā nevaram atbrīvoties, jāsaka, Dievs attīri mani. Manā dzīvē bija tāds interesants periods, nezinu, cik gadus atpakaļ, bet es atceros, ka Dievs man parādīja, ka man ir problēmas raksturā. Man ir arī citas lietas, no kurām es līdz galam neesmu atbrīvojies, lūk, piemēram, es dievēju, bet tā ir citēm. Es zinu, ka ir šīs problēmas, bet no vienas es gribēju atbrīvoties, un es teicu, Dievs, šo ņem prom, bet šo drīkst es mazliet paturēšu sev. Bet Dievs pēc kāda laika parādīja, ka šī problēma man ļoti traucē, un es skliedzu, nē, Dievs, ņem to prom, attīri, man to nevajag. Jo, kad tu zini, ka tevi ir kaut kas, un Dievs tev saka tieši, un šis es traucē, tāpēc, ka tu nevari, tad saki, Dievs, attīri mani, es pats sevi nezinu, nevaru attīrīt, attīri mani, lūdzu. Jā, tas sākumā ir rūkti, bet pēc tam ir saldi. Ir rakstīts, ka vēlāk tas atnes miera augli. Šī ir svarīga komponente, kā sevi nolikt uz pauzes. Ņemt no šo slāņus, jo lepnums uzreiz atbild, uzreiz dod reakciju, bet šeit mēs sākam samierināties un domāt. Nākošais aspekts, kas palīdz sevi labi turēt pauzē un spēt nereaģēt, ir turēt savus motīvus cilvēkiem redzamā vietā. Sadzirdiet mani, lūdzu. Turēt savus motīvus cilvēkiem redzamā vietā. Tas ir godīgums, saprotamība, paredzamība, drošība. Tātad cilvēki zina, kas tu esi, ar ko tu dzīvo, kas tev ir dvēselē. Saprotams, tu esi gudrs, bet tu neplāno 28 šaha partijas gājienus uz priekšu. Tu esi tāds, kāds esi. Cilvēkiem patīk sarunāties ar šādiem cilvēkiem, tāpēc, ka šāds cilvēks ir vienkārši, nav sarežģīts, un tas ir brīnišķīgi, jo tāds cilvēks ir paredzams. Ar šādu cilvēku kāpēc ir viegli sarunāties? Mums šodien tēma ir par komunikāciju, jo tu zini, kā viņš reaģēs, un tu zini, ka vari šim cilvēkam uzticēties, turēt savus motīvus redzamā vietā godīgam, saprotamam, paredzamam, drošam. Nākamais padoms, kas palīdz mums apzināties sevi un kā ieturēt pauzi, nesaprotiet mani nepareizi, bet nepieciešams biežāk iziet no sevis. Ko es ar to domāju? Biežāk iziet no sevis. Biežāk iziet un paskatīties uz sevi no malas. Absolūti pareizi. Paskatīties uz savām domām, uz to, kas vispār notika, kāpēc es tā reaģēju. Piemēram, notika kārtējais strīds, skandāls var to uzsvērt, apēst dubultu porciju, izdzert trīškāršu porciju un vienkārši par to nedomāt. Bet šeit vajag pārdomāt, paskatīties uz sevis no malas. Kāpēc es ēdu dubulto porciju, trīškāršu porciju, kāpēc es tā reaģēju? Kas notiek, kā es domāju, tas ir svarīgi.
Bija manā dzīvē ļoti smieklīgs stāsts, kad tikko biju sācis strādāt par ārstu, burtiski dažus mēnešus. Man bija ļoti maz pacienti, iedomāties. Jauns ārsts poliklinikā, bērnu un pusauģu ārsts, narkologs varētu domāt, ka man tur gara rinda ar pusauģiem, kur gribētu atbrīvoties no narkomānijas un alkoholismu. Nē, protams, es tikko esmu sācis darbu. Man ir kaudze ar brīvo laiku un es lasu dažādu literatūru par atkarībām un atradu ļoti interesantu frāzi. Literatūrā par anonīmajiem alkoholiķiem. Bet tur pastāvīgi pacienti nāca pie cita kolēģa, un es atradu frāzi, kas man ļoti iepatikās ļoti dziļdomīgi. Tieši par tēmu iziet no sevis un paskatīties uz sevi no malas, paanalizēt. Un šī frāze skanēja tā. Es viņu izdrukāju ar printeri, lieliem burtiem un uzkāru pie sava kabineta. Domāju, cilvēks sēž, skatās, lai lasa. Frāze skanēja tā. Es esmu izgājis no sevis. Ja es atgriezīšos ātrāk nekā nepieciešams, palūdziet mani uzgaidīt. Interesanti psiholoģiski sapīts, bet tā ir maza pilsētiņa, kurā ir maza poliklinika un cilvēki domā ļoti vienkārši. Nākamajā dienā man zvana galvenais rajona ārsts un jautā, doktor, jums viss ir kārtībā? Es pat nesaprotu, par ko ir runa. Saku, jā, Boris Andrejevič, viss ir kārtībā. Viņš saka, man teica, ka jums tur frāze tāda uzrakstīta, ka jūs esat izgājis no sevis. Es saku, tas ir no anonīmajiem alkoholiķiem. Viņš saka, es jau sapratu, bet noņemiet lūdzu, neuztrauciet cilvēku, saprotat? Šis ir it kā stāsts, jo ja tu nesaproti, ko tas nozīmē, tu nevarēsi paiet malā un paskatīties uz sevi no malas. It kā atbraukt. Ir tāda brīnišķīga frāze no viena dzejnieka, kas dzīvoja sudraba laikmatā. Lielas lietas var ieraudzīt tikai no attāluma sejai. Pie sejas seju neieraudzīt. Tas nozīmē, ka vajag atiet malā. Nepieciešams paskatīties, kā tas strādā. Nepieciešams paskatīties uz sevi no malas. Un to vajag darīt biežāk un nebaidīties, ka kāds jums pazvanīs un pateiks, mēs jūs zaudējam. Jums viss kārtībā? Jā, man viss ir kārtībā, man vajag iziet no sevis. Un nākamais punkts ir nepieciešams atgriezties, jo pretējā gadījumā pie manis var iestāties rindā. Atcerieties atgriezties, tā ir mūsu atšķirība no dzīvniekiem, jo tas mums palīdz abstrahēties, tas palīdz mums abstrakti domāt, tas nozīmē pašapzināšanās. Kungs saka, pravieši Jeremijas grāmatas, 6. nodaļa 16. pāns, tā saka tas kungs, uzlūkojiet dzīves gaitas ceļus un izpētiet, un kas tālāk, dzīves gaitas ceļus un izpētiet, kurš ir senlaikos bijis tas labais svētības un laimes ceļš, tad staigājiet pa to un jūs atradīsiet, ko? Tieši šo tekstu, ja es izmanto Mateja evaņģēlijā 11. nodaļā 28. 30. pāntā, tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, tāpēc, ka patiesi labs ceļš ir miera ceļš, lai kāds stimuls tavā dzīvē arī nebūtu antistimuls, lai kāds arī notiktu, ir kungs, kas var iedot tev šo pauzi, šo spēku. Viņš to dod. Viņš dod tevi šo iespēju. Interesanti, ka Jeremijas 6.16 beidz ar svārdiem. Bet mēs negribam pa to staigāt. Tātad, kad tu negribi, tu saki, nē, es tā nedarīšu. Mēs visi zinām, kā beidzās Izraels stāsts Jeremijas laikā. Nākamais pauzes aspekts ir klausīties savu sirdsapziņu. Dieva balsi, kas ir tavs iekšējais morālais orientieris, noskaņot sirdsapziņu uz attiecībām ar Dievu. Jo sirdsapziņa var bojāties, sirdsapziņa var mainīties, iesēsties, izdegt, nepieciešams to noskaņot. Nākamais aspekts ir ieslēgt iztēli. Atcerēties, ka sapnis vienmēr ir spēcīgāks par problēmu, ka jums tomēr izdosies pareizi reaģēt uz bērniem, uz situāciju, uz paša domām, kas sāk tevi iznīcināt. Ja tev nāk virsū kādas skumīgas domas, tu saki, stop, kāpēc es tā domāju, un sākt sapņot, ka tomēr izdosies. Un jautājums, kur tomēr ņemt spēku, kad nav spēka? Kur ņemt šo izlēmību, kad tās trūkst? Atbildi ir acīm redzam, to vajag ņemt kaut kur no ārpuses, ja tevi iekšā tā nav. Te ir ļoti liela problēma pasaules
psiholoģijā. Jūs to zinat, jā? Atšķirības saknē ir starp kristīgo psiholoģiju un kristīgo pieeju rūpēm par dvēseli no pasaulīgās psiholoģijas pieejas. Visi psihologi saka, es tevi iemācīšu kaut kādu metodi, vingrinājumu atradīsi sevī resursu spēku. Nē, ja tev nav nekāda spēka, cilvēks, kas ir cilvēks? Viņam nav nekā. Vai arī viņi saka, tev jāiet pie psihoterapeita 500 eiro par vienu nodarbību. Kamēr nauda nebeigsies, redz, kur tavs resurs. Tas ir ļoti bīstams ceļš. Tāpēc spēks no ārpuses ir spēka avots ar lielo burtu. Kad mums izlādais akumulators, mēs sakam draugiem brauc piepīpē. Vienīgais pareizais legālais veids kristīgam cilvēkam piepīpē. Ja? Viens. Pielika uz spailēm, novāta, uzlādējās. Jebkurš ticīgs cilvēks uzlādējas katru dienu. Bet vienreiz nedēļā sabatā, kad viņš pēc ceturtā baušļa piemini sabata dienu, jo kungs nāk uz tikšanos un atnāk superlēdētājs un uzlādē savu Teslu. Ātri, labi un efektīvi. Tas nenozīmē, ka tā neizlēdīsies, jo aktīvāka mūsu dzīve, jo ātrāk mēs izlādējamies. Tāpēc mums vajag sevi uzlādēt uz nakti rozetītē, Dievu vārds, rīta lasījums, iedvesmojušas domas, svētruni. Mēs uzlādējam. Mums ir nepieciešams pakļaut savu gribu, savu enerģiju viņam. Vajag piekrist, ka Tesla nav rekuperācijas nepietiek. Jūs zinat, kas ir rekuperācija? Elektromobīļos, kad viņš bremzē, pats sev mazliet uzlādē. Vienalga, tu taču nebremzēsi mūžīgi, vajag braukt. Tāpēc kungs saka, viss ir ļoti vienkārši, es varu tevi uzlādēt, es varu piepildīt tevi ar tādu spēku, es varu dzīvot tevi, es visu izdarīju, lai tu izmantotu šo spēku. Patiesas laimes būtība veselam cilvēkam ir šajā frāzē. Pakļaut to, ko gribas, dēļ tā, ko vajag. Mēs par to runājam dažas dienas atpakaļ par iegribām un vēlmēm. Tātad, ko tas nozīmē? Pakļaut to, ko gribas, dēļ tā, ko vajag. Saprotot, ka mēs visi esam no bērnības, sanāk tā, ka tas, ko mēs gribam, ļoti bieži ir atkarīgs no tā, kā mēs esam audzināti. To, ko mums gribas, bieži ir atkarīgs no mūsu negatīvās pagātnes pieredzes, tajā skaitā bērnības. Tādēļ pakļaut sevi gribēšanām un vēlmēm tam, ko mēs jau, no kā mēs jau tāpat ciešam, tās ir ciešanas. Un būt nelaimīgam dēļ saviem vecajiem ierindumiem. Tāpēc mums šeit ir vajadzīgs komplekss pieeja, lai pakļautu savus vēlmes principiem tam, ko vajag, pakļaujot savu gribu, izmantojot iztēli, izmantojot sirdsapziņu un pašapzināšanos. Tas, kas mums palīdz aizpildīt atstarpi starp stimulu un reakciju, tas, kas mūs dara atšķirīgs no dzīvniekiem, kur rīkojas pēc instinktiem, tas, kas mums ļauj neizmērojami uzlabot mūsu komunikāciju, tas, kas dara mūsu komunikāciju nevis instinktīvu, kā dzīvniekiem, bet apzinātu. Es dzīvoju pie brīnišķīgas ģimenes, un viņam tāds jauks sunīts, sauc viņa Ieva. Pilnīgi. Nu, pirmā grēciniece. Labs sunīts, viss viņai labi guļ, bet tik līdz vāveri lec pa žogu, nereizi redzēju, tā ir reāli vāveri, kas lec pa žogu. Viņa noraujas un rei, instinktīva reakcija. Bet mēs taču neesam dzīvnieki, mēs esam cilvēki. To vajag atcerēties. Tas, kas dara mūsu komunikāciju neinstinktīvu, bet apzinātu, nevis rāvienos, bet svētā gara spēkā, tā ir komunikācija, kam ir spēks, bet spēks mums ir pieejams. Ziniet, es konstatēju ļoti interesantu lietu. Pārdomēju Dievu vārdu, es atcerījos vienu savu draugu svētrunu, kur es dzirdēju daudzus, daudzus gadus atpakaļ. Šajā svētrunā viņš teica, ka žēlstība mēs visi esam pieraduši uzskatīt, nezinu, kāpēc tas tā mums ir palicis atmiņā. Bet manā bērnībā man tas ļoti palika atmiņa.
Žēlstība tā ir nepelnīta laipnība. Bet kādreiz svētrunā no sava rauga studenta, kurš bija nācis no Zaugskas, es dzirdēju interesantu fāzi. Viņš saka, žēlstība Dieva klātbūtne. It kā viņa neiet pretrunā ar iepriekšējo frāzi, bet žēlstība ir Dieva klātbūtne. Sadzirdiet mani, tas ir interesanti. Žēlstība ir, kad Dievs ir klātesošs. Tā nepavisam nav nepelnīta laipnība, piemēram, jo ir atspīdējusi žēlstība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Es paņēmu Bībeles simfoniju var žēlstību, pilnīgi sakrīt, visur Dievu klātbūt. Žēlstībā jūs esat izglābti, tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Kādā veidā mēs esam glābti? Ar Dievu klātbūtni. Mēs paši no sevis nevaram sevi radīt taisnīgumu. Tikai Dievs, kas ir klātesošs manā dzīvē, var mani glābt, vai ne tā? Tikai tā. Žēlstībā jūs esat glābti, ar Dievu klātbūtni jūs esat glābti. Interesanti, viens no apustuļiem saka, jo no viņa pilnības mēs visi esam dabūjuši žēlstību un atkal žēlstību. Tas ir senāk, jūs centāties būt labi, bet tagad jūs beidzot saņēmāt īstu Dievu klātbūtni. Žēlstība jums un miers. Jūs senāk centāties pareizi kaut kā reaģēt un komunicēt, bet ja jūs gribat ideāli komunicēt, ideāli reaģēt, tad saņemiet žēlstību, palūdziet šo žēlstību. Kāpēc apustuls Pāvils apgalvo tik bieži atkārto gan sākumā, gan beigās savām vēstulēm žēlstību jums un miers no mūsu kunga Jēzus Kristus? Kāpēc? Viņš vēl kunga klātbūtni un mieru. Kāpēc? Jo tas ir pats galvenais. Pat šis pazīstamais teksts, ar kuru mīl pastrīdēties. Jūs neesat zem bauslības, bet zem kā? Mēs neesam zem gēnu likuma, veciem instinktiem. Mēs tātad esam zem Dieva klātbūtnes. Es to tā varu pārfrāzēt, saprotat? Tas nozīmē, ka nav obligāti pielietot kādus noteiktus psiholoģiskus momentus. Paši par sevi tie ir bezspēcīgi. Tu vari ļoti daudz zināt, bet ja tevī nav spēka, tas neko nenozīmē. Tāpat ir Tesla, ļoti augstas tehnoloģijas auto, jebkurš auto. Bet ja tajā nav elektroenerģijas, kas tas ir dzelzs gabals un dažu citu metālu. To ir svarīgi saprast, ka žēlstības spēks ir, lai mēs dzīvotu. Patiesībā neliekuļošu, mēs dzīvojam tikai pateicoties Dieva klātbūtnei. Neviens no kardiologiem nepateiks, kāpēc sirds sitas. Ārste šeit sēž, viņi to apstiprinās. Ir apraksti par sirdi kā muskuli, bet neviens nezina, kāpēc tā pastāvīgi darbojas. Ir apraksti par elpošanas centriem, kāpēc mēs elpojam 16 ieelpas minūtē. Bet neviens nevar paskaidrot, kāpēc tas notiek. Katru reizi šie impulsi iet un iet. Dieva vēstnes raksta, katra ieelpa un katrs sirdspukts ir Dieva mīlestības apliecinājums. Katra ieelpa un katrs sirdspukts. Bet šeit Dievs saka žēlstību uz žēlstības. Ļoti brīnišķīgs teksts, piemēram, Efeziešiem 4:7. Bet tik vienam no mums piešķirta žēlstība tādā mērā, kādā to Kristus mums ir dāvinājis. Katram no mums tā ir dota, dzirdat, katram no mums ir dota šī iespēja saņemt šo spēku un dzīvot un komunicēt normāli, cilvēciski, ne dzīvnieciski. Bet vēl man ļoti patīk teksts, kurā ir teikts, kurš ir atradis augsti tikumīgu sievu, tas ir iemantojis žēlstību un saņēmis, dzirdat, vīrieši. Ja jūs esat atraduši tikumīgu sievu un Dievs jums viņu ir sūtījis, jūs ar šo sievieti esat saņēmuši Dieva klātbūtni. Ja šī sieviete ir jums blakus, apkampiet viņu ciešāk. 1. Korintiešiem 15:10 apustuls Pāvils izmanto šo it kā unikālo momentu. Bet no Dieva žēlstības es esmu, kas es esmu. Tikai ar Dievu klātbūtni es esmu tāds, kāds esmu, viņš saka. Un viņa man dāvātā žēlstība nav bijusi veltība. Es esmu vairāk par viņiem visiem strādājis, tomēr ne es, bet kurš? Bet Dieva žēlstība, kas ir ar mani. Tas ir ļoti svarīgs moments. Tas pavisam savādāk liek mums paskatīties uz to, cik ļoti mēs esam atkarīgi no Dieva savā komunikācijā ar cilvēkiem. Lai kādi tie arī nebūtu maziņi, lielāki vai šādi. Tā ir Dieva žēlstība. Viņš dod šo spēku komunicēt, viņš dod šos principus un psiholoģiskos momentus, viņš tiem dod dzīvību.
Un ir par ko padomāt. Pauze ir bijusi. Salmists saka, rimstieties un atzīstiet, ka es esmu Dievs. Atcerieties? 46, 11. Kurš? Dievs, nevis mēs. Mēs nevaram paši to izdarīt, tikai viņš to var izdarīt. Tas ir brīnišķīgi. Vajag tikai uzticēties viņam un apzināties, ka viņš vada šo procesu. Un Dievs dzīvo, lūdzu mani ar savu klātbūtni, tā sauc proaktīva komunikācija. Proaktīva darbība. Tātad rīcība ar prognozēšanu, kad tu zini, tu domā, tu apzināti pieņem lēmumu. Dievs, es jau no rīta lūdzu dzīvo manī, jo man taču priekšā ir diena, man ar viņiem jākomunicē, un vispār visai manai dzīvei ir jārealizē tava klātbūtni. Es pastāvīgi būšu bēdīga mamma, bērnu priekšā mani bērni nebaudīs, viņi netieksies būt par kristiešiem. Kāpēc? Jo mamma, kas tic, bet cieši, vai mamma, kura tic, bet uztraucas, vai tētis, kurš tic, bet pastāvīgi uztraucas par naudu, kur tad ir loģika? Sanāk tā, kristietība nozīmē uztraukumu, kristietība tie ir bezgalīgi pārdzīvojumi, kristietība vienāda ar vēl kaut ko. Bet tas taču tā nav. Kristietība ir miers un prieks svētajā garā. Tāpēc tu saki, kungs, es negribu būt tāda mamma vai tētis, lūdzu, manī dzīvo. Tas ir apzināti prognozējumi, jo es tikko pamodos, bet tūliņ pamodīsies mani bērni, viņi redzēs vai nu priecīgu, vai nu nevisai priecīgu cilvēku. Radīt no sevis prieku ir nereāli, kamēr tevī nav šī prieka spēka. Evolucionisti viņu uzskata tieši pretēji. Mēs zinām, kā viņu uzskata. Mēs esam cilvēki, mēs, kas esam augsti organizēti dzīvnieki, paši attīstītākie pērtiķi, ja? Mēs it kā esam gēnu un audzināšanas produkts, mācīšanās sabiedrības kultūra. Bet Freids vispār teica, nedrīkst domāt par dzīves jēgu, tu esi radījums, ko tu domās par dzīves jēgu, dzīvo kā gribi. Tāda ir Freida pozīcija, ja neesat lietas kursā. Kurš ir tēvs praktiski visai mūsdienu psiholoģijai. Bet ar šādu Freida, ar šādu evolucionista pieeju, nevar novērtēt morāli un tikumību. Tā nav kultūra. Kultūra ir kultūra, bet morāli un tikumība tas ir kaut kas pavisam cits. Nevar izskaidrot, kāpēc māte Terēze bija māte Terēze. Nevar izskaidrot, kāpēc cilvēks tiecas atbrīvoties no verdzības. Tiecas darīt labu, kaut gan šajā laikā viņš varētu pelnīt naudu. Vai kāpēc viņš noļēma daļu no savas naudas, sūri, grūti, pelnītā sadot kādam, lai viņam būtu labāk? To nevar izskaidrot. Evolucionisti starp citu ir izdomājuši teoriju. Ziniet kā? Reciproktīvā altruismu. Kad cilvēki ir kopā un viens otram palīdz, tad viņi kā būtnes izdzīvo. Jā, izdzīvo, bet mēs neesam būtnes, jo tas ir bezjēdzīgi. Tad pēc izdzējas jāizdzīvo stiprākiem. Divi piemēri, kurus beigās gribēju jums līdzdalīt. Ir viens cilvēks, viņu sauc James Harrisons. Kad es nesen par viņu dzirdēju, biju pārsteigts. Viņš joprojām ir dzīvs. Viņš dzīvo Austrālijā. Pārsteidzošs cilvēks. Viņš ir dzimis 1936. gadā. Kad viņam bija 14 gadi, viņš pārcieta nopietnu operāciju. Viņam bija krūškurvieku trauma, tie bija pirmskara gadi, viņš zaudēja ļoti daudz asiņu. Viņam pārlē 14 standarta porcijas. Viena porcija ir kaut kur 400 ml, tātad apmēram funts. Mārciņa. 14 mārciņas asiņu. Ļoti daudz. Viņš izdzīvoja. Viņš izauga kristīgā ģimenē un viņš deva Dievam solījumu. Ziniet kādu? Viņš teica, kungs, ja es palikšu dzīvs, tad tik līdz man paliks 18 gadi. Austrālijā no 18 gadiem varēja nodot asins. Es vienmēr būšu donors, es glābšu cilvēku dzīvības. Jūs ziniet, kā viņš realizācija savu sapni un solījumu? Viņš sāka ziedot asins 1954. gadā. Viņam tad palika 18 gadi. Drīz vien izrādījās, ka viņa asins sastāvā ir neparasti spēcīgas un noturīgas antivielas, kontingents rezus faktoram. Jūs zināt, kas ir rezus konflikts? Rezus konflikts nav laba lieta.
Tas ir, kad mamma ar tēti neinteresēs līdz kāzām par otru rēzus faktoru. Piemēram, tētim ir rēzus pozitīvs, bet mammai tas ir negatīvs. Un kad bērns manto tēta rēzus pozitīvo, tad atrodoties mācu organismā, organisms sāk bērnu atstumt, jo rēzus ir pozitīvs. Un izrādās, ka šis Džeimss asinīs ir antivīls, kas palīdz pārvarēt šo rēzus konfliktu. Protams, ka viņa asinis kļuva zelta vērtē, jo tajā laikā nebija nekādu serumu, kas varēja glābt šīs sievietes. Rēzus konflikts veidojas pirms pašām dzemdībām un arī dzemdību procesā var veidoties. Viņš nodeva asinis vienu reizi, trīs nedēļās, 57 gadus pēc kārtas. Pēdējo reizi viņš nodeva asinis 2011. Gada maijā, jo viņam uz to brīdi jau palika 81 gads, bet pēc 80 gadiem jau nedrīkst asinis nodot. Pēc Austrālijas likumiem. 2011. Gadā viņš nodeva asinis 1000 reizi. Kopā viņš nodeva 1173 reizes. Serums, lai ārstētu rezus konfliktu, bija izveidots no viņa asinīm, palīdzēja 2,5 miljoniem bērnu palikt dzīviem. Šādu lietu nevar izskaidrot ne ar kādu morāli vai amorāli. Tā nav evolūcija, tas, ka Dievs ir devis spēku cilvēkam. Cilvēks uzlika savu dzīvi uz pauzes un nolēma tā rīkoties. Vēl viens stāsts, kas mani ļoti stipri uzrunāja. Starp citu, Džeimss ir iekļuvis Guinness rekordu grāmatā, un kad viņš saņēma šo Guinness diplomu, jo, zināt, šajā grāmatā ir ļoti daudz rekordu, un daudzi rekordisti negrib, ka viņu rekords ir pārspēts, bet viņš teica, es gribu, lai mans rekords ir pārspēts, un nevienu reizi vien. Vēl viens cilvēks, par kuru es vēlos pastādīt, ir Normans Barlovs. Viņš ir amerikānis, kas piedzima Aijovā, izauga lielā saimniecībā apmēram 50 hektāri. Akros tas ir apmēram 125. Tas ir ļoti interesants cilvēks, visu savu dzīvi veltījis agronomijai. Viņš audzēja kviešus, kas būtu izturīgi pret sausumu. Tas bija viņa sapnis. Tas bija viņa sasniegums. Un kad viņš paaugās un plānoja doties uz koledžu, tad viņa vectēvs viņam teica, zini, labāk galvu piepildīt ar zināšanām nekā vēderu katru dienu ar pārtiku. Jo, ja tu galvu piepildīsi, tad vēdrā visu laiku būs sātaga sajūta. Un viņš aizbrauca mācīties universitāti, bet tur viņu nepieņēma. Viņš nenoskauma, viņš aizgāja mācīties uz skolu par mežzini. Cīnījās, mācījās, gatavojās universitātē, pēc tam piestrādāja. Strādāja valsts programmā, kur... Igor, kā tu strādā, kur baro nabadzīgs cilvēkus, izdodu sertifikātus. Kad viņš redzēja šos nabadzīgos cilvēkus, tas viņam jaunam būdamam ļoti iespiedās dvēselē. Viņš redzēja, kā cilvēki cieš badu. Viņš teica, tas manā dvēselē atstāja tik liels rētis, ka tad, kad sāku nodarboties ar agronomiju, es domāju par to, lai cilvēce nebūtu izsalkusi. Lūk, viņš galu galā nokļuva Meksikā, kur viņu uzaicināja viņa bijušais skolotājs, kad viņš bija beidzis mācības. Kur pēc viena no Amerikas valdības projektiem viņš audzēja kviešus. Interesanti, ka 10 gadus pēc kārtas viņš centās panākt kviešu noturību pret pelējumu un sausumu. Sešus tūkstošus reižu viņš krustoja kviešus. Viņš stādīja vienlaicīgi vairokos Meksikas reģionos, lai pātrinātu šo procesu. Viņš teica, ka viņš bija tik ļoti noguris, jo pirmos 2 gadus cilvēki aizbēga fermeri piketēja. Veseli kaudz ar problēmām. Zinātniskajam darbiniekam nav viegli būt šajā jomā, lūk. Un ziniet, ko viņš izdarīja? Viņš izstrādāja pundurkviešus. Kāpēc? Pundur, tas nozīmē, ka
zemu aug, tai ir īs resns stiebrs. Jūs zināt, kad kvieši nobriest vārpas saliecas, ja pūš vējš vai lietus, tad tā krīt un pamēģina pēc tam savākt. Tāpēc viņš izgodroja tieši zemu augošu, lai tā nevarētu nokrist, kad nogatavojas. Tā bija divas reizes auglīgāka nekā parastā, augstā. Bija noturīga pret pelējumu un sausumu. Un viņš nolēma to pielietot Pakistānā un Indijā, jo tās bija visvairāk cietušās valsts no bada 60. 70. Gados. Un ko jūs domājat? 400 tonnas ar graudiem viņa aizved uz Meksikas ostu, lai ar kuģi pēc līguma tos nogādātu uz Pakistānu. Šajā laikā sākas Indo-Pakistānas incidents. Tātad karš starp Indiju un Pakistānu. Un Meksikā teicās uz turien graudus nogādāt. Viņi pārkrauj to uz kravas mašībām un ved uz Los Angelesu. Pāri robežai, bet laiks, kad jāstāda kvieši tikšķi, viņš pārdzīvo. Uz robežas mašīnas nostāvēja, kamēr tas atmuitoja. Pēc tam bija kaut kāds pikets San Diego rajonā, lielceļu aizvēra, beidzot aizsūtī, karš. Viņš saka, mēs Indijā, pareizāk sakot, Pakistānā viņi sāka sēt šos kviešus iet karš. Viņš saka, dzirdu šaušanu lauka galā, bet mēs sējam kviešus. Cilvēks bija ļoti aizrauts. Viņš centās saprotat. Un ziniet, kas notika? Raža bija tik pārsteidzoša, ka pēc gada Pakistāna pabaroja visus iedzīvotājus ar savu maizi pirmo reizi valsts vēsturē. Pēc diviem gadiem Pakistānai bija tik daudz graudu, ka viņa aizvēra skolas, lai skolas varētu izmantot kā noliktavs, jo šo labību nebija kur novietot. Pēc 5 gadiem Indija pabaroja visus iedzīvotājus. Milzīgo skaitu, 100 miljonus cilvēku. Šī viņa labība ir arī Etiopijā, citās Āfrikas valstīs joprojām populāra. Un kad viņš saņēma pasaules Nobela prēmiju, viņš teica, cilvēkiem nav vajadzība tikai pēc maizes, bet arī vajadzība pēc miera. Jēzus Kristus savienoja divus šos pārsteidzošos piemērus sevi. Viņš mums uzdāvināja gan maizi, gan asinis, mieru un laimi savu klātbūtni. Viņš pārsniedza šo rekordu daudz vairāk reižu. Viņš joprojām baro visus planētas iedzīvotājus, un viņš ir gatavs tos barot. Viņš ir devis solījumu. Viņa asins ir stiprāks par gēniem, antigēniem, rēzusiem, noslēdz un atrisina visus konfliktus. Jēzus Kristus asins mūs attīra no visiem grēkiem. Viņš ir mūsu piemērs. Jēzus realizēja savu lielo sapni, viņš nodzīvoja savu dzīvi un klausīja debesu tēvu padomos. Viņš atdeva savu ķermeni un unikālās Dieva dēla asins, lai glābtu mūs no rēzus konflikta ar grēku. Viņš pabaroja ar savu žēlstību un klātbūtni, lai mēs varētu mūžīgi būt cilvēki, kas realizē savu sapni par labu ģimeni, labu komunikāciju, par veselu un laimīgu dzīvi. Jēzus prata apstāties un padomāt. Viņš ņēma šīs pauzes pastāvīgi, viņš dažreiz visu nakti, bet biežāk agri no rīta. Viņš pilnīgi sevi uzticēja tēvam. Viņa runāja vienmēr bija spēks, viņš runāja kā tāds, kam vara. Viņa komunikācija bija produktīva. Viņa komunikācija nesa dzīvību, mēs arī viņā tā varam. Mēs varam tā darīt. Tīra dzīve. Brīva no kaislībām un iegribām, tā ir reāla iespēja priekš katra. Viņa sapnis deva mums dzīvību. Bet viņš deva mums savu klātbūtni. Un viņš saka, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Vai jūs tam ticat? Pat ja mēs to nejūtat, ar svēto garu viņš ir ar mums, gatavs piepildīt mūsu vārdus ar spēku. Mūsu klusēšanu, mūsu audzināšanu. Uzticamies Dievam. Konsultēsimies ar viņu, un viņš mūs vadīs. Viņš izdarīs caur mums ļoti daudz. Āmen. Lūksim kungu.
debesu un zemes tēvs. Tu esi dzīvības maize. Tavas asinis ir patiesais dzēriens. Kungs, tu esi teicis, nāciet pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, ar uztraukumiem un pārdzīvojumiem, ar paštaisnumu un centieniem kaut kā dzīvot labāk. Un es došu jums atvieglinājumu. Tu esi teicis, ka tu, kungs, dosi šo mieru, ja mēs iemācīsimies no tevis lēnprātību un pazemību. Kungs dzīvo mūsos, jo tā ir tava dāvana, kas var mums dot lēnprātību un pazemību. Un tad mēs atkal atradīsim tevī mieru. Dzīve ir ļoti ātra, ātri gaistoša, kungs, es lūdzu. Svētī katru no mums ar tavu klātbūtni, tavu žēlstību, kā tu esi solījis. Tā ir tava dāvana. Slava tev par to. Slava tev mīlošam Dievam, tēvam, dēlam un svētiem garam. Jo mēs gribam, kungs, tevi parādīt debesu tēvu, dēlu un svēto garu saviem tuvākajiem kaimiņiem, mūsu bērniem. Tikai tu to vari parādīt. Dzīvo mūsos, lūdzu, kungs, necienīgos. Attīri mazgā, lai kungs mūsu vārds būtu tas, kas iedvesmos ārstēs iepriecinās. Slava Tev par visu, par uzklausītu lūkšanu mēs lūdzām Tavā vārdā, Tavu par mums izloto asiņu vārdā. Āmen. Благополучно.